Dāmas un kungi, jūs skatāties Rīga TV 24 raidījuma Rampas ugunis, un šodien aprit diena, kad pirms 75 gadiem PSRS karaspēks okupēja neatkarīgo Latviju. Un pilmas šodien ir ciemos filmas Baiga vasara, Rīgas sargs apņu komanda producents, trīs zvaigžņu ordeņu kavaliers un četru dēlu tēvs Andrejs Ēķis. Jā, labdien! Labdien! Klau, nu mēs šodien runāsim par jauno filmu, kas top namēja Gredzens. Mēs parunāsim arī par to bērnību, par šo liktenīgo kameru, kas stāvēja uz tēva galda. Parunāsim par to, kāpēc ir jāmācās vai kāpēc būtu vēlams cilvēkiem domāt savādāk. Un kā vispār no Latvijas televīzijas operatora var kļūt par savas telekompānijas īpašnieku? Jā. Lūdzu. Nu, varbūt sāksim ar bērnību. Jā. Es te nesen runāju ar Māri Gaili, jā, kurš ir burātājs un jā. Pasaules apsļotājs. Viņš teica, ka viņam viens zēna no tās jahtas gandrīz vai nācās tā kā atstādināt, vai ne? Jā. Jo viņš sācis visu izjaukt. Nu, visu sācis izjaukt radioaparātu, izjaukt vēl kaut ko. Bet tev bērnībā tā bija mīļākā nodarbošanās. Es nezinu kā, man viens draugs ir, kurš izskaidro, ka viņš ir bijis pie viena ļoti interesanta psihologa, laikam tā, kurš stāsta, ka mazam bērnam jau no bērnības var daudz maz saprast, par ko viņš būs. Nevis, nu, kas viņš būs, bet kādas viņām patiksies lietas. Nu, man visinteresantākais bija, man tā zināt, kā ar mani mocēja nost, man vajadzētu apskatīt, kas ir horizonti, jeb kas ir kaut kādā aparātā iekšā. Un man vislielākais laime bija atrast kaut kur pie, es dzīvoju Grīvas ielā Rīgā, tad ir tāds Pārdaugaviens rajons, un tur bija tādas mīskastes. Un tajās mīskastēs kadreiz, nu, nemet ārā, visu televizoru veca, bet nolika tā kā blakām. Un es vienmēr, kad nu, es biju pagalma bērns, kad es gāju garām, es apskatījos, ir atkal radioaparāts. Un man interesēja, kas tur kondicionāros iekšā, kas tajās lampās ir iekšā, man patīk. Man nepatīk tik daudz būvēt, bet tieši tā kā, nu, kas tur ir iekšā. Visus modinātājus bija, atciet, Krievu laikā bija tādi interesanti modinātāji, tos visi bija izjaucis. Tā kā, ja pa Gaili runā, tad, nē, Destroyers es neesmu, bet man vienkārši, es saprotu, viņš runā par kaut ko citu. Jā. Viņš runā par acīm redzot, ka rakstura īpašības tādas, kas jauc visu ārā. Nē, mana rakstura īpašība ir vienkārši saprast, vērot un tad to kaut kādā veidā likt lietā. Nu, teiksim tā, saprast. Jā, saprast. Kā ar gadiem vairāk izdodas kaut ko saprast par dzīvi vispār un tā? Nu, ir tā, kad es apmēram jūtu, kad daudzi, es tā nevaru tā atšķirt vai neatšķirt, bet man ir tāda sajūta, ka daudz mana gājuma cilvēki, nu, kaut kādā veidā, nu, sāk teikt, es jau zinu, nu, kaut kā tā, bet man katru dienu liekas, ka es vairāk vispār neko nezinu. Un sāku, man ļoti interesē tieši tas dzīvot no tādiem maziem kaifiņiem. Un kaifiņš mazais ir, ka tu, šito es sapratis. Un tad tu dzīvo līdz nākošajam kaifam, ka tu atkal kaut ko esi izjaucis un sapratis, kā tas strādā. Un tas ir tas, un tie ir tie mani kaifi. Nu, vienkārši patīk to redzēt. Un es kaifoju ar tādām, es nezinu, nu, ka tu kaut kādu lietu neesi pat iedomājies, un tad tu izlasi, un tad tu saprati, Pēram, man mīļākais jautājums ļoti bieži ir, kad es eju pie kāda biznesa veidotāja, kurš to biznesu ir veidojis, un es krieviski tad vienu frāzi pateikšu. Tad tāds jautājums ir, nu, ja viņš tāds normāls cilvēks un nav zīmuls un nav lecīgs, tad viņam apasīt, čem tar guiķi pārņi. Nu, apmēram tā frāze, nu, ko tirgojam? Nu, piemēram, ja tu paprasti šo jautājumu televīzijai, nu, tā kā man šo jautājumu pārdotu, kad es kādreiz vēl strādāju LNT, tad tā atbilde ir vienkārša. Es tirgoju nevis reklāmu, kā daudz nesaprotu, bet acu pārus, kas noskatīsies jūsu reklāmu. Ja tu aizēji pie avīzes izdevēju un prasa, ko viņš pārdod, nu, viņš īstenībā pārdod papīru. Tā papīrs ir tā cena, bet viņš kaut ko uzdrukā virsū. Bet tā cena, to cenu veido papīrs, un tad tas žurnāls darbs pienotā vērtība. Jeb Coca-Cola atskaitēs vienmēr ir rakstīts, ka viņi tirgo nevis tur cukurūdeņu, ko viņi ūdeni tirgo. Nu, cik tonnas, litrus, hektolitrus viņi pārdevuši? Un tad, nu, skaidrs, nu, ko tu tur piejauc klāt, tas ir cits jautājums, bet viņi tirgo ūdeni. Latvijas mobilais telefons tirgo baitus, nevis sarunu minūtes, bet cik. Nu, tas ir ļoti interesanti, jo tu aizēji līdz tam pirmavotam, nu, ko tad tirgo. Tā kā muziķiem jau var noteikt, tas ir, nu, diskus, es nezinu, downloads un tam līdz. Vakam emocijas.
emocijas. Tas ir tas, teiksim, manā, teiksim, kinoindustrijā, tā arī apmēram, kad cilvēks, nu, ir egoisti, un tie, kas films veido, kurš saka, kur manu filmu noskatoties, es tā domāju, bet otrs ir variants, ka tu programmē, tu apmēram saproti, ka cilvēks ir nostrādājies, viņš grib izklaidi, viņš nopērk pa cik tur tiem eiro biļeti, nopērk popkornu, un viņš grib 2 stundas padzīvot svešu dzīvi. Un tas ir tas, ko tu pārdod, ja, nu, ka tu vari uz tām 2 stundām. Un tāpēc tev jādomā par kādām emocijām, un kā tu viņu no tām emocijām izvedīs ārā, vai viņš paraudās, pasmiesies, un tad kāds pēc 2 stundām viņš iznāk no kinoteātra, un tad tev jāvēro, ir, kādas tās acis ir. Tas ir ļoti, ļoti interesanti. Kādām jābūt? Man ir ļoti bieži, es pats neskatos hokeju, nekādu sporta veidu es neskatos, tāpēc, ka man krīt uz nerviem, kad, ja es sāku sekot līdzi, tur Latvijas izlase kaut ko spēlē, un es sāku ieeju pārāk dziļi iekšā un sāku daudzēt trauks, un kaut ko es pārāk emocionāls esmu. Man pārāk traki ir. Es labāk uzzinu, es notēloju, ka es neko nesaprotu, un ķipu no draugiem uzzinu, nu, kāds tad rezultāts. Bet emocijām jābūt tad, kad cilvēks iznāk ārā, viņš tāds atvieglos, viņš iznāk tās 2 stundas tajā svešajā dzīvē koncentrēti, ja viņš ir paņēmis kaut kādu storiju, viņš ir raudājis, jūtas līdz, smējies, un tad viņš beigās tāds atvieglots iznāk ārā. Un viņi varbūt vēl 2-3 dienas viņš tā kā atcerās, nu kaut kādas tās emocijas. Nu tāpat kā pēc ceļojuma, tas ir tā kā Švarcnegera filma bija, nu, kaut kas bija ar Mars ceļojums, aizmirst precīzi nosaukumu. Un tur bija tāda nākotne, kurā tu varēji, nu, varbūt tu strādāt 24 stundas diennaktī un 12 mēnešus pēc kārtas, bet tad tu varēji aiziet, apgulties un tevi ielādē, ka tu esi tā kā bijis kaut kur ceļojumā. Nu, tās emocijas. Jā. Klaus, pasiet, ka tu esi dzimis 15. mājā, 15. mājas pēc horoskopa ir Vērsis. Jā. Vai ne? Vērsim Spānijā parāda sarkanu lupatu, viņš paliek traks. Kas ir tā sarkanā lupata, ko var parādīt tev? Un... Man dzīvē veicies, es esmu mazlietiņ tikai psihopāts. Atsakot, mierīgs, bet manas dusums nav vis 3 mēnešus, 3 dienas, 20, nu es nezinu, kā citi, es redzu, kā citi var ilgi dusmoties. Manas dusums minūtu garas apmēram, bet tāds, ka es neredzu neko, tik dusmīgs. Nu tā, bet tā, nu tā, uzlēj. Tātad mana sarkanā dusma paliek tāda, kad tu baigi grūti to tā izstāst, bet jo tu ilgāk dzīvo un es kaut ko sapratu, un tad vienā brīdī tev gribas dalīties. Un tad, kad tu jūti, ka, nu, ka tu dalies, un ka tev tā kā klausās, bet neklausās, un kaut kas tāds paliek, tad liekas, ej, taču tas visi uz dēja, un tad kaut kas tāds paliek. Nu, tā, laikam, neuzmanība. Nu, neuzmanība kaut kā. Rīkā, mēs no bērnības līdz sarkanajām lupatām un bēršiem divas vairākas filmas ir kolosāli aizgājuši. Rīgas sargi, sapņu komanda 1935, Rudolf mantojums, un mēs varētu saukt to vairākas filmas un tā tālāk. Bet tauta gaida kaut ko jaunu, viņam vienmēr interesē, kas būs jauns. Un Amegradzens top, un top kopā ar Kauņas kinostudiju interesanti, kas ir un Kauņas mēru, jā, ir sadarbība. Vicemēru. Vicemēru, jā. Sakarā ar to, ka darbība notiek Zemgalē, un tur, protams, ir lietuvieši piedalās, un tā. Mums ir mazs sižetiņš par šo filmu, tad parunāsim, kas īsti būs, ko var īsti gaidīt, kā tas viss notiek. Skatāmies.
Jā. Arī tev pašam ir namēji gredzens? Es vēl neesmu nopelnījis. Vēl neesmu nopelnījis. Pirmizrādē. Jā, mēs visi filmus filmējam kopā. Mums tāds tīms ir jau 15 gadus ar Aigaru Graubu. Aigars Grauba ir režisors. Jā. Es esmu producents. Producējis, man patīk, mēs esam sastādējušies kopā tā ļoti, un mēs ilgi domājam, par ko būs nākošā filma. Mums bija trīs idejas. Viena bija par Afganistānu, tātad atkal vēl nezināms fakts 2009. Gadā kaujā pie Kītingas divi latvieši izglāba 500 amerikāņus. Nu, mums arī to noslapanojuši, bet Amerikā tos divus latviešus tā kā uz rokām nesāja Mičiganā. Jo tā bija tāda baiga asiņainā kauja. Mums gribējās tādu storiju, tādu uztaisīt, tādu. Otrs variants bija Barons Mihauzens, gal galā pie mums viņš ir dzīvojis 15 gadus, šeit aprecējies Jakobu von Duntenu, ļoti skaists mīlestāsts. Un viss saka lielais mēles, bet ne mēles viņš. Viņš bija toreiz bija ļoti spēcīgs absolūtisms. Nu, Krievijas impērija te bija un tā, un viss bija absolūta vara. Un viņš tad apgaisījumi nāca, un tāpēc viņi visu laiku teica, nē, tu tur dakšo. Un to mēs gribējām tad tā kā mazliet citādāk to visu uztaisīt. Un trešā bija, protams, par Namai Gradzēnu, kas ir tāds uztaisīts storijas. Un tad mēs aizbraucām uz nu, pasaulē trīs tādi lieli tirgi, kuros, nu es tā asociēju, teikšu, tirgus ir kaut kas līdzīgs, tā kā, nu, ja tu ražo, piemēram, šo minerālu ūdeni, tu gribētu viņu dabūt iekšā kādā supermarketā, tu aiziet uz supermarketu un teikt, klausies, jūs gribat izplatīt šo, nu, supermarkets, nu, teikt, mums jau ir 100 tādu ūdeņu, tiešām tas vajadzīgs. Un tāpēc mēs paprasījām vienam pasaulē tādam izplatītājam, lai šī filma ceļot, paprasījām, nu, kurš no šiem trīs tematiem jūs būtu interesants? Kurš? Nu, viņi norādīja, ka ļoti interesanti tieši šāda, teiksim, pagāna tēma. Nu, viņi savā pusē, viņi redzējāt, ka tas arī bija angliski, tie titri, tas bija priekš tā izplatītā, jā. Tad viņi to redz kā Viking story, kā Viking stāstu. Nu, mēs jau tie paši vien esam, tie visi no viena reģiona un tam līdzīgi. Nu, lūk, tas viņiem bija interesanti, tāpēc tieši Namai Gradzēns. Plus Aleksandrs Grīns bija 30. Gados radījis jau sāgu, apskaties, cik daudz latvieši gan ārzemēs dzīvojošie okupācijas laikā, gan tā nesāja Namai Gradzēnu, un tas bija ļoti skaidrs piederības simbols. Protams, daudz nevar izskaidrot, kas pa leģendu, kāpēc viņu. Mums ļoti gribētos to radīt kā tādu brīvības simbolu. Nu, par to simboliem būtu runa, un tas ir tas jauns izaicinājums. Tad, kad filma būs gatava, būs Namai Gradzēns. Un kad apmēram filma varētu būt gatava? Filma ir ļoti konkrēta. Viņa būs 17. Gada novembrī. Kā vienmēr uz valsts svētkiem, viņa būs gatava un cilvēki varēs noskatīties. Filmēšana notiks šogad, nākošgad, nu visu laiku notiks. Brauciet uz Cinevillu, redzēsiet, kā būvējās Zemgaļa nocietinājumi un tam līdzīgi. Nu, pēc kādām divām, trīs nedēļām jau kaut ko varēs redzēt. Jā, es domāju, ka daudz nezinu, godīgi sakot, es arī nezinu, kāpēc tu vispār kā tu un kāpēc sāki filmēt kino? Sāk nodarboties ar kino. Baigi jocīgi, ka tu saki nezinu. Tu ievadu vārdos teici, ka atrast tā tēva kinokamera. Tu teici tādu frāzi. Tas ir sākums, jā. Nu kā? Nu, es nezinu, katram pubertāts vecumā ir patīk meitenes, pareizi? Es nezinu, kāpēc tu paņēmi rokās ģitāru. Nu, tas tev bija iekšēja izpausa, bet varbūt tu ievēroji, ka ģitāru un tad vairāk tā kā uzmanības varēja piesaistīt. Un man bija tāda situācija, ka man tēvs bija nopietns kinokamera, kaut ko filmēja. Un es vienu reizi nospēru viņam to kinokamera, apmēram 9. klase, apmēram 10. Un aizbraucu safilmēju savus klases biedrus. Un es ieguvu tādu jūcīgu sajūtu, ka man tāda magics notika, ka tās visas smukās meitenes, ja, kā es pacēju kameru, viņas tā kā, nu tā, un tā baigi jūcīgi ir. Un tad es safilmēju, un tad mums radās pirmā filma, Romeo un Džuļeta, nezinu, ka tu viena no vienas klases, viena no otras klases, puises no vienas klases, meitene no otras klases, un pēkšņi izrādās, ka visas jau 11. Un 10. Klases ar kaifu skatās tā uzvilmētā filmu, un tu nevis skaties uz to, kas notiek ekrānā, bet tu skaties uz to, kā viņi skatās. Un tajās vietās, kur ieprogrammēts smiesies vai kas, viņi smējās. Un tā ir vislielākā bauda. Nu, tas ir, nu, ka tu kaut kādā ziņā vari tās emocijas programmēt un dāvāt cilvēkam to prieku. Un tas ir tas kaifs. Un no tā laika saslim. No turienes ir televīzija, filma, nu, viss kas. Tāpēc nevis sev, bet citiem. Un tad ir tas kaifs. Un tad arī tev ir prieks. Tev ir prieks no tā, ka viņiem ir prieks. Tā ir, man liekas, visaugstākā stadija.
tavam ego un tava emociju apmierināšanai. Viens tāds skats, kas man šausmīgi mīļš, ir tā Antonijs Hopkins tēloja Hičkoku vienā filmā. Un tur ir tāds viens kadrs, kur nu, Hičkoks taisīja šausmu filmus, man ne sevi šausmu filmus patīk, bet te ir par to, kā viņš taisīja. Un tas man atkal interesēja, kā. Nevis kas notiek, bet kā notiek. Un viņš tagad taisa filmu Psiho, ir, tur ir tāda ideja, ka tur ir viena kaila sieviete dušā un viņa ar tādiem plasmas maisiņiem un nāk uz aglu, nu, nez aglu, slepkavu iekšā ar nazi un dur. Nu, pretīgi. Bet, nu, šausmu žanrs, ja tā filma ir šausmu žanrā un ļoti tīrs šis žanrs ievērots, nezinu, kāpēc pievelk ļoti daudz tīnīdžers, un tieši šausmas. Es nezinu, kāpēc. Visādi šausmas gobilā un tamlīdzīgi. Man nepatīk galīgi. Un te ir tā vieta, ka tas Hičkoks pats nav zālē, pirmizrādē. Viņš ir ieķīlējis visu māju, visu apķīlējis. Viņš ir licis uz šo filmu, nu, lai varētu viņu forši uztaisīt ļoti lielu kārtu, nu, atsakot, visu savu īpašumu, lai varētu pabeigt. Un viņš tagad stāv aiz durvīm, nu, kā kinoteātrī durvis, tad šaura širba, un viņš vēro nevis ekrānu, bet zāli. Un viņš gaida to vietu, kur tagad tas nazis strieksies tajā sievietē, un viņš gaida, kāda būs tās emocijas zālē. Un viņš nevis skatās ekrānu bez refleksiju, un tā zāle visa ārprāts, nu, bļauj histērijā. Tad viņš saprot, ka viņš to vietu ir panācis, viņš pagriežās ar muguru, un tagad diriģents sāk diriģēt pūļa izmisuma bļāvienus. Lūk, tas ir, ne, es tagad, bet tieši tas pats var noteikt komēdijā, ka cilvēks, kurš ieprogrammējis, tieši tāpatās, ka nu, jokdari uzstājās uz skatuves, viņš jau arī ir, tā nav nekāda improvizācija nekad. Tas ir ļoti labi iestudēts, kur būs joks, kur zāle smiesies, cik ilgi smiesies, un tā tālāk, kad būs nākošais joks. Nu, lūk, tur ir tas kaifs. Es nezinu, bet tā lūk ir mana tā kaifa zona, ka tu jūti, ka tā publika zina, nu, tas ir tas. Jā, tu esi Latvijā uztaisījis Hollywoodu, es runāju par Cinevillu, mums ir bildītes ekrānā, mēs varam pastīties. Skatāmies. Tas ir Namejam. Ko mēs redzam šeit? Tas ir Namejā? Nu, atsakot, ko nozīmē Hollywood? Es mazliet atkal izskaidrošu. Jā. Tātad Latvijā un Eiropā ir tāda problēma, kad nav kino industrijas, es nezinu, latvisku vārdu, tad kontinuitāte, nu, tad tur pēcsacība. Kad bija Rīgas kinostudija, tad bija tā, ka tā Rīgas kinostudija vienu filmu, vienu, otru, trešo, un katra nākamā filma tev atstāja kaut kādas iestrādes, lai tev būtu lētāk nākošo filmēt. Mūsdienā Eiropā ir ļoti dārgi tā pati tā transportēšana no viena objekta uz otru, nu ir kāds 20-30 mašīnas brauc no viena uz otru, tad viņus visi izmetina viesnīcā, tad visi restorāno sēd un tamlīdzīgi. Jā. Tāpēc tas ir ļoti liels naudas, tāpēc arī valsts cenšas ievilkt pie savas filmētājus. Bet, nu, tā kā mums ir, nu, maza valsts un maza naudas, mums jāizgudro kaut kāds izgudrojums, un tur mēs ņemām piemēru no Hollywoods, no Warner Brothers, no visām tām lielajām studijām, kura veido ļoti daudz. Tātad viesnīca tur patās ir ofisi, tur patās ir filmēšanas objekti. Un tāpēc iznāk jocīgi, kad pateicoties daudziem šajos valsts sadarbības partneriem, mums ir izdevīgi, nevis izdevīgi, bet ērtāk tur patās uz vietas radīt šos objektus. Teiksim, to, ko jūs redzējāt pirmajā reizē, tā būs Zemgaļu osta. Varbūt ir uzlikt varēs pastīties. Tā ir Zemgaļu osta, kur mums... Šis ir otrais attēls. Jā. Jā. Tā ir Zemgaļu osta, kur jau ir izrakt, pateicoties Vitraktora kompānijai. Ārkārtīgi forša kompānija, viņa operē ar traktoriem, buldozeriem. Viņi saka, klausieties, jums nevajag palīdzēt, nu, tad pilnīgi tu nokrīt no tāda. Un viņi teiksim, nedēļas laikā tik galā ar šo tādu ostu. Nu, un tā ir vizualizācija. Pats tas dīķis tagad būtu nesmukāks, ja? bet tāds, apmēram, Cinevillā būs pēc kaut kādiem pusotra mēneša, divi mēneši, tāds būs gatavs. Un šī vizualizācija pēc tam, nu, protams, vēl jāapstrādā ir. Tu pagaidām izrakts tikai tā osta. Mums ir vieglāk to ostu atnest pie viesnīcas, pie pārējiem objektiem. Tur bija nākošais arī cietoksnis. Ja? To cietoksni vieglāk ir uzbūvēt tur, nevis meklēt, kurā vietā viņš ir. Un tik un tā viņš jau nav tāds, kāds viņš būtu vajadzīgs.
Nu, lūk, tātad sadales tīkli mums laipni palīdzēja ar veciem baļķiem, ko mēs nopirkām no viņiem, nu, veciem elektrības stabiem, nu, tad no tā visu, teiksim, būs kaut kas jāuzceļ. Bet es vēlreiz saku, tas ir tikai tādēļ, kad mūsdienās, ja Latvijas uzfilmē filmu, tu nevar pateikt, mums ir nabadzīga valsts, mums maz budžets ir, un tāpēc jums būs daudz nesmukāks viss, nu, kā Hollywoods filmā. Tad viņi tev nesaka, viņi tev noliek blakus kinoteātri, kinozālē. Tāpēc tev jābūt tieši tā patās kā viņiem. Un, lai to izdarītu, tev ir jāveic kaut kāds leciens ar Salto Martale, ar kaut kādiem citiem paņēmieniem. Tev jāpanāk tas pats kā pie viņiem. Tieši tāpēc ar Rīgas Sargiem. Mēs sakām, cik viņi maksā, un viņi izskatās pavisam pēc citām summām rietumos, viņi netic. Bet tad, kad nu, viņi atbrauc, viņi saprot, ka, nu, kā tas ir izdarīts. Nu, tas ir citādāk. Jā, tie ir skrītēji jautājums ienācies, vai tad, kad notiks filmēšana, namīgi redzina filmēšana šeit Cinevilā, vai varēs arī cilvēki braukt skatīties, kā tas notiek? Jā, protams. Tāpēc arī Cinevilā arī ir... Nu, tas ir tas pats, kas jūs televīzijā, ja, kad cilvēks var nākt tagad, te skatīties, te ir tikai pāris skatītāji, ja, kad var ēst un skatīties, ko mēs runājam, iesūtīt zīmītes. Tieši tāpēc Cinevilā to var darīt, nu, nepārtraukt, jo tā ir atvērta pilsēta. Viņi nekad netais ciet. Kā ir filmēšanas var skatīties? Ja, vai, Incen, mēs vienreiz runājam, tu teici, ka viss, kas ir mākslīgs, pa televizoru izstās īsts, un... Vai otrādi, es neatceros, vai otrādi arī tā, ka viss, kas ir īsti, nu, izstās vienkārši sliktāk, kad māja, ja viņi ir uzbūvēti speciāli, teiksim, viņi izstās reāli dzīvē tā kā īsti māja, bet īsti māja īsti labi neizskatās. Teiksim, tas ir tā, teiksim, man ir ļoti labs draugs un kolēģis, ar ko mēs vairākas filmas filmējām, ir Gvido Skulta vecais operators, viņš, diemžēl, ir miris tagad, bet viņa filmas dzīvos mūžīgi. Un viņam, no viņa paliek tāds zināms žargons. Viņš teica tā, nu, ja aktieris, nu, aizgājis grimēt, viņš teica, aktieris aizgāja uzlikt seju. Un tagad jautājums, ko nozīmē uzlikt seju? Tas nozīmē, ja tu esi ēterā, ja tu esi uz skatuves tālumā, lai tev labāk redz, tev ievelk, nu, cieši, nu, līnijas, kas raksturo tavu seju, nu, spēcīgāk, lai tavu seju izceļās. Jā. Tieši tā patās ar mākslīgām lietām. Priekš kino, tad tev uztais ar pamatīgākām līnijām. Vecāks, vecinātāks, nu, tur ziedi krāsaināki, jeb tur vairāk tādas krāsas vai tādas krāsas. Jā, tā tas ir. Tāpēc butaforijas izskatās labāk nu, ekrānos nekā īstas lietas. Es esmu dzirdējis, ka Andrejs Eiķis ir nosīties 5 filmas pa vakaru. Tā ir taisnība? Tas bija jaunībā. Es mācījos Pēterburgā, Jā. Ļeņigradā. Bet man nepatika nekad pa Ļeņigradu savu Pēterburgu. Man bija, tā ir mana slimība, filmas. Nu, pilnīga slimība. Es pats mīlu, kad es sanervozējies. Nu, citi dzer vīnu, cits var aiziet uz fizkultūras zāli. Nu, katram savs, ja? Bet man es varu uzlikt kaut vai filmu, kur man emocijas. Un kad es, nu, uzlādu emocijas. Ja es tā kā sveču dzīvi padzīvoju. Es pats dzīvoju pēc tādu principu. Un es mācījos Pēterburgā, un ļoti bieži man nebija naudas viesnīcai. Tu nevis tā kā atraitas dēlam, bet, nu, kaut kas, nu nav naudas. Un tad bija tās nelegālās videozāles, un tās videozāles strādāja pa nakti un stacijās. Nu, es nopirku biļetes uz 5 filmām, tas ir 5 reizes, nu, gan izvēl 10 stundas. Nu, bija kādreiz, es nezinu, vai skatītāji vēl atcerās, ko nozīmē video skatīties pa nakti. Jā, es esmu video salons, ļoti labi atceros. Video salons, jā, un tad, jā, rubuli 50, nu, tā tad es varēju. Pienu kastus varēju sēdēt. Jā, es varēju sēdēt, un tad es iekārtojos krēslā, nu, ļoti labi viesnīca bija faktiski, 5 filmas. Jā. Mums pusotru minūti pirmajā daļā palikus. Ko tu tagad skaties? Kādu kino? Kādas filmas tev patīk tagad? Man patīk tas. Man ļoti patīk tādas filmas, kurās es varu nu, tā kā kaut ko uzzināt jaunu. Nu, teiksim, bija seriāls Borgija nu, par Romas pāvestu, nu, par tiem pirmsākumiem. Tad bija Game of the Thrones. Nu, tas, protams, tā ir fantāzija, bet baigi foršā. Tagad filma Tirāns. Jeb ir ļoti foršs tāds The Americans. Tur ir divi krievi izlūki, padomju savienības, kas ir Amerikā, kuri dzīvo jau no pirmsākumiem, kuriem piedzemdējuši savus bērnus, kur dzīvo kā ģimene, bet vakarā aiziet kaut ko nošāju, atnāk, bet pa dienu, nu, teiksim, pavada bērnu uz skolu, tur iedod viņam desmaizi. Nu, ļoti interesantā duālā dzīve, nu, ka tu esi spieks, kurš ir no Krievijas, bet īstenībā viņš dzīvo ritīgi amerikāņu dzīvi, pat nosaukums rāda amerikāns. Arī mūsu skrītē var aiziet uzreist kā desmaizi dāmas un kungi pēc 4 minūtēm pēc reklāmas pauzes būsim atkal runāsim par to, kā no Latvijas televīzijas operatora var kļūst par telekompānijas īpašnieku, kā būt 4 bērnu tēvam, un kāpēc ir vērts domāt savādāk un kāpēc Latvijā vajag laikmetīgās mākslas muzejā. Palieciet kopā ar mums, būs interesanti.
Rāmas kungi, jūs ekrānos raidījums Rāmas uguns. Šodien pie mums ciemos ir producents Andrejs Eiķis. Sveicināts vēlreiz. Pirmo daļu mēs sākām par bērnības tev jautājumu. To, ka tev patika izjaukt radioaparātus, tev patika izjaukt televizors, pastīties, kas lasītīm ir vēdrā un tā un tā. Un man ir rokās tāda, saproties, planšetīte, kurā cilvēki Twitterī uzdod tev jautājumus. Pirmais jautājums Jānis Justs jautā. Viņš raksta, pajautā, kāda ir mīļākā multene no bērnības un ar ko viņa tagad asociējās? Ne, nevar atcerēties. Tas vienīgi, neatceros. Ok, šeit savukārt kinoapskati.lv raksta man, ka es esot aizmirsis pieminēt viņa filmu Ceļojums uz tukumu, kas ir šī producenta viens no labākajiem veikumiem. Kinoapskati.lv skatījumā. Tas ir tas tagad vispār ar tādu laikmetīgo mākslu vispār saistās, kad ir toreiz mēs tā nedomājam. Tā ir, jā, tas ir. Ceļojums uz tukumu. 92. Gada, man liekas, vienīgā filma, kas vispār iznāca Latvijā tajā laikā. Jā. Tas ir, kad ja grib baigi tur, tad var noskatīties. Jā. Tad ir atkal man labo, man šodien labo, jā, ka baiga vasara, ne gads. Un jautājums, nu, un kā ir vispār taisīt filmas? Nu, tādu joku atbildi, jeb tādu pa īstam. Nu, nu labi, films ir, vispār es šosmīgi mīlu, teiksim, savu profesiju producents. Ja tu gribi kaut ko jaunu uzzināt, tu izgudro tēmu par kādu, tu gribētu to kaut ko saprast. Un tad tu sāc iedziļināties, un tad tu meklē, jo katrai filmai ir izpētes periods. Es pirms basketbolas neko nesapratu par basketbolu. Mēs ar Aigaru, jā, kas ir vēl lielāks pedants pa manīm, mēs visus dokumentus, visu, ko mēs varēja saprast. Pirms kara, pēc kara, kas Amerikā, kā tur sākās, kā nosaukumi, visu izmalām. Man tagad es varbūt būšu jau kaut ko aizmirst, bet es varu ļoti daudz ko, nu, es varu uzturēt sarunu ar basketbola profesionāļiem. Mm-hmm. Teiksim, tad, kad, nu, patās, piemēram, es esmu tagad iesaistījies kustībā par laikmetīgās mākslas muzeju, kāpēc Latvijā vajadzīgs ir. Nu, es ar to laikmetīgo mākslu biju tā kā mazliet uz jūs un tā, un es, nu, zin kā, jau ļoti bieži cilvēks aiziet uz izstādi un prasa, un tu ierauj kaut ko nesapratumu, un tad tas cilvēks paliek agresīvs. Saka, nu, ko viņš gribēja ar to teikt? Nu, kas ir? Re, kur glēzna skaidrs, tur apmēram tā un tā. Un es priekš sevs gribēju saprast. Nē, nu, es neteiksim, ka es nesapratu, es sapratu, bet es gribēju saprast, nu, kā man izskaidrot cilvēkiem, kas tas tāds ir. Un tad es vienkārši nevis runāju ar mākslas kuratoriem, bet runāju ar cilvēkiem, kura rada nācijas, rada, nu, to domāšanu, nu, kāda apmēram, kā tur varētu, nu, kā varētu būt nākotnē, tad futurologu un tamlīdzīgi. Un sapratu vienu lietu, kad katru gadsimtu veidojās mazliet citādāks cilvēks. Ja 16. Gadsimtā cilvēks dzīvoja, viņš kaifu ieguva no tā, ka viņš iegāja 16. Gadsimta baznīcā, un viņš bija tādā zemnieku būdā, tad viņš ieguva tur, un tad viņš tā paskatījās, un tur ērģels un viss. Un viņš sajūtās ar tādu tā kā pieskārienu, viņš sajūtās labi. Un tajā brīdī tad tur var stāstīt par vērtībām, kristīgās ticības un tamlīdzīgi. Mūsdienās vairāk nav tik vienkārši. Vairāk tad ir tādi novirzieni, šitādi novirzieni, šitādi. Bet tad es atkal biju aizbraucis nesen uz Barcelonu, pie Gaudī, ja, uz to familiju Lai Sagrada. Un tad es pats jau sāku nodomāt, nē, laikam tad fāterītis tur augšā kaut kur ir, jo te vēl to arhitektūru, kurš 100 gadu apakaļ tas ģēnijs uztaisīt, tev pilnīgi, nu, un ko es gribēju teikt, ka laikmetīgā māksla nav nekas cits kā domāšanas veids, un cilvēks, piemēram, ja mēs runājam par 19. Gadsimtu cilvēku, nu, viņš tur zemnieks, viņš atbrauc uz Rīgu, viņam bija maza informācijas, un tad pēkšņi radās Picasso, modernisti un tamlīdzīgi, un tad, jo viņam bija tajā brīdī, sākās dzelzceļš, sākās telefoni, bija jāpaskatās citādāk. Tā ļoti bieži mūsu valstsvīri saka, ka nauda būs tajā pievienotajā vērtībā, tajā kaut kam jaunām inovācijās un tamlīdzīgi, bet kā tad? Tagad tas cilvēks iet uz to skolu, nu kā tad viņš pēkšņi, nu kurienes tā inovācija, kā tad viņš pēkšņi inovēsies? Nu lūk, un tas viens no veidiem ir caur mākslinieku prizmu paskatīties uz lietām citādi. Tev nav jāpatīk kaut kādai konkrētai lietai, ka tu ieji muzejā. Tev nav jāprast, ko viņš to gribēja teikt. Tās ir tikai tāds katalizators. Tu domā savas domas, tu ej cauri, neesi agresīvs, tu tā ieji un tā lēni. Nu, vienkārši ej, un neprasa. Un tu skaties, kā tev tajā refleksijā, kas tev te notiek. Un ticiet man, es spēju tagad pat,
iegūt tādu zināmu kaifu, nu zini, tā kā no alkohola. Kad tu pēkšņi ierauj kaut ko tev tā, tas viss tev pilnīgi norēbst galvu. Un tieši, jo tagad arī mūsdienu jaunieši, viņi jau ir citādāki. Nu, piemēram, tā 19. Gadsimta māksla un tā tālāk, nu, kas varbūt vecākajai paudzei, kuri vēl zina Bībeles stāstus, viņi vēl varbūt saprot, kas tur ir domāts, kur tur vēlns, Marija, kas tur, kā tur. Mm. Jo tas uz Bībeles stāstiem viss ir būvēts. Bet mūsdienu jaunieci, viņš atkal nesaprot no tā, bet viņš saprot no laikmetīgā, kur tie atkal neko nesaprot. Klau, tiem televīzijas skrītēm, kas nekad dzīvē nav bijuši laikmetīgās mākslas muzejā un kas arī nav redzējuši, kas tas īsti ir, kas ir laikmetīgā māksla? Laikmetīgā māksla ir ļoti vienkārši. Tas ir mākslinieks, kas radījis darbu ir šodien. Šodien? Tā ir šodien. Viss, kas notiek šodien. Es arī runāju vienreiz vienu puisi, viņš bija šausmīgi nokaitināts, jo kaut kāda ekspozīcija bija maksājusi kaut kādus tur 100 vai vairāk tūkstoši, un viņš iet telpā, viņš nesaprota, kur ir mākslas darbs. Nav, nekā nav tukšums. Un izrādās telpā ir pārvilkt pāri, zeles stieplīt, neredzam. Vienkārši pāri. Viņš ir, nu tāda škroba, nu pa ko tur, kā? Bet tāpēc tas mākslinieks, kas to izdomāja, nu tāds ir viņa, tas nezinu, honorārs vai kas. Viņš ir, nu vienkārši stieplīt pārvilkt istabai pāri, bet pēc tam, kas sāk domāt. Ja tu viņi, varbūt, kas tik tas nevar būt, vai ne? Es vēl vienreiz uzsvaru. Jā. Tas ir domāšanas veids. Ne, jūs prasu, ko viņš to gribēja teikt. Jā, jā. Bet parastais bet, cilvēks vienmēr paprasīs, ko viņš to gribēja teikt. Neteiksim parastais cilvēks, jo katrs cilvēks gribētu, lai viņa bērns sasniegt kaut ko daudz vairāk. Un tagad tev jāstrādā ir. Tagad nesakam parastais. Labi, tiks, vai viņu aizved kādreiz, vai to, viņš savu bērnu aizved uz teātri, operu un tamlīdzīgi. Kas tad tas viss ir? Tas viss ir tikai tādēļ, lai tas cilvēks kaut ko ieraudzīt emocionāli, līdzpārdzīvot, uzlādētos tamlīdzīgi. Mums jau vairāk redzēt, kas par notiek pasaulē, ka mums vairāk nav vajadzīgi fabrikā roboti. Kur tad ir tās fabrikas? Tur jau ir roboti. Tur vairāk nav cilvēki. Un tad no tā cilvēka nākotnē viņam būs jābūt citā, viņam jābūt būs šitā jādomā. Es redzu, ar kādu kaifu, kā Skandināvija domā citādāk. Nu, paskaties to pašu IKEA veikalu kaut vai, tās visas mēbeles, ja? Viņas ir lētas, viņas ir smukas un tamlīdzīgi. Es nereklamēju IKEA, es vienkārši domāju, bet es zinu, kā viņi to kā domā. Es biju aizbraucis Stokholmā uz IKEA veikalu. Un tas faktiski bija tā kā laikmetīgās mākslas muzejs, kur pie katras mēbeles ir klāt nevis kā rūpnīcā izvēle, bet reku šitas students no tādas un tādas fakultātes Dānijas tādu institūtu ir izveidojis. Viņš jau iet tālāk. Viņi savu to ekonomiku tiešām balsta. Kāpēc Zviedrijā visu laiku vairāk Eirovīzijā vinnēja muzikā? Tāpēc, ka viņi savu ekonomiku balsta uz kreatīvo domāšanu. A, kā tu to dabūsi? Tikai šādi, kaut kādā veidā to bērnu likt padomāt savādāk. Tāpēc citu pasakas viens no tas, kas, nu, kas kādreiz to lika darīt. Tad to labestība tā, bet padomāt savādāk. A, kā to izdarīt? Tā ir tā laikmetīgā. Un laikmetīgā māksla nav vairāk tikai nu, tā kā māksliniekam. Man pat nepatīk īsti nosaukums māksliniekam, nu, ka māksliniekam vajag telpu. Mums sabiedrībai vajag šo, lai mēs domātu savādāk, lai mūsu bērni būtu savādāki. Tāpēc, ja jūs kādreiz aiziesiet kādreiz ārzemēs uz muzejiem, jūs ieraudzīsiet, ka tur pārsvarā ir 3, 4, 5 gadīgi bērni, kuriem ar kaut ko iedod un klazinot un tā. Nu, saprot, tas ir tāds, tā domāšana. Jā. Klausies, ja, piemēram, tu aiziet ar savu bērnu uz laikmetīgās mākslas muzeju, nu, kur jau mans iepriekš pieminētā tā stieplīte novilkta ir, vai ne? Un viņš tev prasīja nevienmā tētā, kas tas ir? Mani visu laiku, teiksim, viņš teikt tētējiem prom, man teikt garlaicīgi, viņš man neviens bērns man neteica, uj, cik tu labi, ka tu man atvedi, varbūt meitenes tu var aizvest, bet man ir puikas, 4 puikas. Tas ir vienmēr bijis neizturams izmisums, man viņu ievilka kaut kur muzejā pa durviņu. Tas ir neiespējami. Es nezinu, vai tu saproti, ko tas nozīmē. Tas ir nekad mūžā, kādi muzeji, ej, tu fāter. Un, bet tas ir tas tavs pienākums to izdarīt, iemānīt, ievilināt vienalga kā. Un lēnām izstāstīt, tieši tāpatās tagad par tām visiem tām praidiem un tamlīdzīgi. Tu pasaki, ir arī savādi cilvēki, ir dažādi domāšana, nav tikai balts mēlns. Nu, tas ir tavs kā tēva uzdevums. Rota Mūrniece, agrāk bija Rota Zelča,
Viņa bija man latviešu lodas skolotāja Rīgas otrajā vidusskolā. Ar citu viņa man mācīja to, ka pēc runātāja attieksmes pret īstenību šis ir stāstījuma teikums un tā. Un vēlāk viņa pārtapa rotā munieciem. Viņa teiks, ka Andrejs Ēķis ir ģēnijs. Un es vēl no vairākiem cilvēkiem esmu dzirdējis to, kas kāds redzēs, man liekas, ka viņš ir ģēnijs. Un es domāju, kas ir ģēnijs? Es meklēju definīciju ģēnijs, tas, ka kam viņš pieskarās, tas viss viņam izdodas un vēl šis moments, kad cilvēks redz pasauli un domā savādāk kā pārējie. Kad tu piefiksēji, vai tas jau tev no bērnības, ka tu domā savādāk, redz lietas drusciņi savādāk nekā pārējie? Ne, nu, tev vienmēr tas tā arī bija? Tas ģēnijs ir pa skaļu. Nē, es varu atbildēt. Es kādreiz, kad lasu par ievērojumiem cilvēkiem grāmatas, es redzu, ka viņam saka, viņš jau no bērnības bija vērotājs. Nē, tas nav. Man, es neredzu neko savādāk. Es vēroju. Es ilgāku laiku aizvedu, nu, kad es jaucu tos lietas, piemēram, arī filmās. Nu, kāpēc šī filma sasniedz kaut ko, šī filma nesasniedz? Tad tu sāc to filmu izjaukt. Tas ir tā, kā paskaties uz manu žaketi. Ja? Es varētu iebļauties, bija tāda pasaka balodītes, protu, ja? Pasaka pa balodīti. Mm. Un es varētu teikt, nu kas ir tur, ko žaketi neuzjaut? Bet es varētu neievērot, varbūt, ka šeit ir viena kaut kāda šuve. Un jo vecāks es palieku, es sāku uzmanīgāk skatīties, nu kā tas ir uzbūvēts. Un tad es ieraugu, un tad es kaifoju. Piemēram, bija tāds stāsts ļoti interesants, ka Padomju Savienība zaga tehnoloģijas no ārzemēm. Un viņam tagad pēc otrā pasaules kara nolaižās viens bumbvedējs, kaut kāds amerikāņi. Un viņi ieraug to bumbvedēju, un viņi tagad nospēr viņu, viņš nelido. Un tad nākošo bumbvedēju, teiksim, to, ko viņi dabūna, viņš Staļins saka kopēt pilnībā. Nu, tas ir tā, ka tur bija pat tā, ka tur bija kaut kur vienam krāsa, tur iekšpusē kaut kur izlīvis, tad arī to krāsu uzlīmē. Nu, tā kā tā kopē. Mm-hmm. Un viņš lido, nu, atsakot. Un tas jautājums ir tāds, ka, nu, kas tad ir labāk, ka tu attīsti to savu industriju, kura ir balstīt uz to, ka tu esi izgudrojis, kāpēc viņa lido, vai tu, nu, kopēt pilnībā. Nu, lūk, tā vērošana. Saprast tās lietas, tā ir tā, nu, nu, tā galvenā lieta, kas man palīdz vienmēr dzīvē. Es lasot tavas intervijas arī vairāk kārt uzdūros tādam vārdam kā līdzpārdzīvojums, kas ir jāpanāk skatītājā cilvēkā. Tiksim, ņemot vērā šo līdzpārdzīvojumu principu, ir iespējams prognozēt, piemēram, filmas Namejs panākumi, kāda būs. Panākums vispār kā filmai ies, nu, jāpanāk līdzpārdzīvojums. Nu, nu, ja mēs skatāmies tā robustu uz to tā tehniski, teiksim, līdzpārdzīvojums, tas ir galvenais filmas panākums, teiksim, pamatā. Tas ir ne tikai filmas, tas ir visas televīzijas, romānu, grāmatu, visas mākslas pamatā. Nu, piemēram, līdz kaut kādām gadam Latvijā negāja, nu, es nepareizi saku, telemaratoni, kas vāca naudas kaut kādiem, nu, kaut kādām problēmām. Mm. Un es biju Amerikā, es vēl strādāju LNT un... Un man, es speciāli iedziļinājos, kāpēc tur iet, nu, kāpēc var savākt cilvēki naudu, mm. šeit nevar savākt. Tā galvenā atšķirība bija tā, kad amerikāns domā par savu komūnu. Viņš domā, kas ir komūna. Komunisti ir izčakarējuši šo vārdu, bet komūna ir apmēram sabiedrība, kurā tu dzīvo. Tas ir mans ciems. Es varbūt savu ciemu patriots, savu dzīvojumās telpu patriots, savus valsts patriots un tā. Tas ir savs. Un tā ideja ļoti vienkārša. Ja mēs esam visi kopā apvienojušies, un ja vienam tagad kaut kas tur sabrūk, nobrūk, māja, ko, tad tu viens nevar uzbūvēt, bet ja visa komūna apvienojās, tad viņai tas kapēks nošķaudīties, atjaunot viņam to māju. Un tas bija tāpatās. Mēs nelamājām valsti tajā laikā, labestības dienu, kad mēs izveidojām. Mēs nelamējām valsti, teicam, kāpēc viņi neiedeva šim Jānim vajag tik un tad viņš dzirdētu, redzētu, iet. Bet noformulējam to tā, kad mēs esam komūna, un vai mēs nevaram katrs pa latam salikt, un viņš staigās. Un cilvēks ir tendēts uz to, ka viņš līdz pārdzīvojums, var sakot, un pateicībā viņš saņem mātes asaras pateicības, ka tas cilvēks aiziet. Un cilvēks ir, nu, viņš jūtās labāks. Viņš ar to vienu latu nojūt, nopērk arī sev labsajūtu. Viņš iegūst līdz pārdzīvojumu un atrisinājis kādam kaut kādu problēmu. Un tas ir tas kaifs, tas ir lielākais kaifs. Un tas ir tieši pats sev filmās. Ļoti vienkārši. Nu kā, tu saproti, kas ir galvenā varoņa problēma. Faktiski filmās ir jāatbild uz četriem jautājumiem. Kurš ir galvenais varons? Ko grib galvenais varons? Kas viņam stājās pretī? Un kas būs, ja galvenais varons neuzvarēs? Viss.
Un, bet to nedrīkst teikt, to vien, tas nav tik vienkārši. Tas tā izklausās vienkārši. Tur režisors svīst, kā to izdarīt. Es neesmu nekad sapratis, kā Amerikā viņi Holivudā pamanās nošaut garām, piemēram, ka totāls ielidojiens, teiksim, kaut kādā finansiālā ziņā, ka tur tādas komandas, tādas scenāristi, veči ar tādu pieredzi, zinu vispār līdz pārdzīvojumu, droši vien zinu arī tevis četrus pieminētos punktus, un cik un tā ir films, kas brīnumainā kārtā neaiziet. Kas tas tāds ir? Tāpēc, ka tā ir industrija. Viņi saražo 10 filmus, un viņām pietiek, ka divas atnes naudu. Un tad pārējām pēram 8 viņi eksperimentē. Nu, vienkārši bliež vaļā. Jo tur ir tāda lieta, ka tu, ja tu vari atļauties savus aktierus nofilmu, nu, viņam nav laika tas. Kāpēc tu man paprasīji, kad būs filma gatava, bet tu neiebļāvies? Kāpēc tik ilgi? Nu, es tev teicu, ka filma būs gatava pēc pusotra gada, jā? Jā, pēc divi gadi gandrīz vai. Tu man nepat... Tāpēc, ka katra tā lieta ir, nu, iedomājies, dialogs. Mēs ar tevi runājam šo dialogu, tagad, nu, kāds norakstītu, tas būtu ārprātīgs daudz liekvārdības. Mm. Bet dzīvajā tas izklausās labi. Ja kādam, ja vajadzētu no viss šitā te izspiest un savilkt ekstraktu, tas būtu beigais darbs. Nosināt to visu. Vārdus, spēlēties ar vārdiem. Dialogs. Labās filmās dialogi ir īstenībā ļoti īsi. Aktieris saka kaut ko citu, neko mēs redzam. Mēs nesaka, es tagad iešu uz darbu. Stulps teksts. Nu, tev jārunā ir kaut kas cits, kaut gan visi redz, ka viņš to darīs, bet jārunā par kaut ko citu. Tas tā kā veidojās. Tad tikai veidojās. Un galvenais jau ir redot līdzpārdzīvojumu, jo saprast, arī man tā ir. Arī es negribētu tā, lai man būtu. Es, nu, es, caur es to visu darīt. Jā, tas ir baigi interesanti. Klau, nu pastāties tev CV, redzēt, ka tu mācies, protams, Sankt Pēterburgā, un tam tad bija Latvijas televīzijā operators, ja? Un tad tu čiņ, un pēkšņi tu esi LNT valdes priekšsēdētājs. Nu, jautājums tas, kā tev tas izdevās? Man ir vienmēr bijis tāda jocīga situācija. Varbūt kāds skatītājs arī ir sastapies ar tādu situāciju. Ir cilvēki, kas no malas jau izskatās direktors. Mm-hmm. Un ir tādi, kuriem ir jāiet. Es domāju, ka Lembergam arī uzreiz viņš nebija direktors. Viņš, nu, teiksim, nu, es labi Lembergam, nu, es nezinu, jā. Kaut kādiem cilvēkiem. Viena izskatās pēc direktoriem, viens saka. Manā jaunībā man bija tāda problēma. Es varēju būt klaunoties klasē. Nu, es nezinu, vai es to saprotu, ko es domāju, klaunoties. Tas ir nozīmē, es varēju ākstīties, lai citiem būtu jautri. Mm-hmm. Bet tajā brīdī apusē griezīgs aksmens, jo daudz skatās, nu, tas jau nenopietnis. Un rekur viens nopietnis ir. Nu, saprot, vienmēr tāda situācija. Un man pat bija bieži vien tā jaunībā, es biju iedzēris 50 grams cilvēku teica, nu, tas jau piedzēries ir. Nu, uzreiz, nu, kaut kāds zīmoks, cilvēkiem patīk šie zīmoki. Mm. Es atceros, jaunībā 5 gadus vienkārši nedzēru, tikai tad, lai pierādītu, ka es skaidrā esmu, nu, nevis tāpēc, ka visu laiku piedzēries, jo, nu, pārāk jautrs, nu, saprot, nu, pārāk labs, nu, kaut kāds tur... Atsmirds. Jā, pārāk kaut kas nav, jā, tad, nu, kaut kas nav, nu, nevar viņam tā ritīt. Un tad es tos 5 gadus, nē. Un tad ir tādi brīži, kad tu ņem riskus. Nu, LNT jau neradās tukšā vietā. No tāda... Pits TV, jā. Jā, pits vieta, tu ņem risku. Un tu vienā brīdī, es atceros, nu, citu varbūt tā domās, bet pits laikā es 4 stundas gulēju. Es biju pats reklāmas aģents, direktors, bet kaut kas viss. Kad tu ņem risku, kad tev nepiedāvā no malas gatavu amatu. Klausies, Andrē, negrib pavadīt televīziju. Nu, tu piedalies CV, aiziet konkursu un tamlīdzīgi. Nē, tev ir tāda situācija, es domāju, ļoti daudz entrepreneur, uzņēmējs, ir no vārda uzņēmīgs. Tātad, tu tā kā pasaki, nē, es to izdarīšu, un tev nav naudas, tev nekā nav, bet tu sāc urbt kaut kādā, pilnīgi kaut kādā citā pusē, un tad tu to daboni. Vai sakot, ar risku. Tāpēc ar uzņēmējs ir tāds interesants dzīvnieks, kur arī nevar īsti laist politikā. Tāpēc, ka viņš ir, nu, viņš pat runā tā nedrīk. Nu, politiķis runā, padomāsim 100 reizes nomēris, un skaties, kāda viņiem visiem frizūras ir, viss tāds kārtīgs. A uzņēmējs, nu, viņam ir, nu, risks, nu, visu laiku ir risks. Nu, droši vien, ka, tiksim, vadot televīziju varētu viens no galvenajiem jautājumiem būt, ko tad cilvēki vēlās redzēt, kā piesaistīt maksimālu auditoriju televīzijai. Ko cilvēki grib redzēt televīzijā, kā to šķiet? Svešu dzīvi. Piemēram, LNT laikā viens no skatājumiem bija kādreiz degpunkts. Un es tad domāju, nu kāds degpunkts, nu ko tu tur? Īstenībā cilvēks grib redzēt, tā kā jūs televīzijā ļoti bieži tagad ir, ka cilvēks grib redzēt, īstenībā cilvēks grib redzēt kaut kādus notikumus,
nu, piemēram, ziņās. Viņš jau negrib ziņāt, ko tur premjerministrs, kas ir, nu, tā tikai, lai rīt varētu uzturēt sarunu, bet viņam, ja nokrīt lidmašīna, viņš negrib redzēt, ka ir aizgājuši bojā, bet kā izglābties, kā izdzīvot, ja gadījumā kas. Viņš grib to pieredzi. Viņš uz citas pieredzes mācīties savu pieredzi. Tas ir viens, kas saucās pa seriāliem un tamlīdzīgi viņš grib aizmirsties. Tāpēc, ka skaries te films, te interviju sākumā teicu, kad viens aizmirstās ar glāzi vīnu, fizkultūras zālē vai ar vēl kaut ko, bet viens var aizmirsties vienkārši padzīvot svešu dzīvi, tāpat mājasaimniece. Viņa var aizmirst visu savus problēmas, skatoties Brazīļas seriālu, nevajag pa viņu smieties. Tas nav, viņa vienkārši skatās un domā pa kaut ko citu tajā brīdī. Viņa nedomā visu laiku, kur, man, kur es ņemšu naudu, kur tur, ko tur, kā tur. Būtībā izklaidē tomēr ir pamatā uzdevumi. Izklaidēt ar mazu piedevu to iekšā, to izklaidēt ar tādu piedevu ar vērtībām iekšā. Bez vērtībām mūsdienās vairāk nevar ir tik daudz kanāli, ka vērtība. Nu, piemēram, es domāju, ka tavs raidījums ir tas, ka cilvēks noskatās, viņš saprot, nu kā? Jā. Daudz atbildes jautājumu, kā to var izdarīt. Jo man arī visu laiku prasa, kā? Jā, nu kā to var izdarīt? Nu, jā. Es negribu vadīt televīziju, piemēram. Ja mēs runājam par LNT, tad vienkārši jāuzņemās lieli riski, milzīgs darba. Vispār var nopelnīt lielu naudu, neriskējot ar kaut ko baigi, piemēram, vispār dzīvē cilvēks. Kaut ko lielu paveikt bez liela riska. Tu zini, ir visādi. Nu, man ir tāda mīļa grāmata, tāds Roberts Kiyosaki. Un latviski tulkot tā grāmata, viņi saka, nabagais tētis, bagātais tētis. Jā, lasīs, jā. Un tas trakums ir tas, ka tagad ļoti daudz uz mani paskatīsies jocīgi, kad es tā teikšu. Bet es labāk teikšu tā, kad tajā nabagais tētis saka savam dēlam, mācies, un tad tu tur pa karjeru kāps augšā, a bagātais tētis saka, veido savus assets, kas ir kā būtu latviski assets, tā kā, var sakot, nu viens aktīvs. Aktīvs, jā, nu aktīvs. Aktīvs ir tas ir tāds, ka tu nevis nopērc uzreiz pa savu algu tur jaunu mobilo un tamlīdzīgi, bet nu izie, nu paņem kredītā dzīvokli, dabo īrnieku, īrnieks tev maksā mazliet vairāk, un tu pa to naudu, ko tu esi dabūjis plusā, tad tu vari pirkt telefonu un televizoru vai kaut ko tamlīdzīgu. Un tad tu jau varēsi nopirkt nākošo dzīvokli, atkal lielais tīrnieku un atkošo. Nu, tad tev, atsakot, tavs kapitāls strādās tavā vietā. Bet bagātais tētis, nu, saka uzreiz tikai mācies. Abi ceļi labi ir, bet, bagāti, bet tev tā lieta, kas mums latviešiem galīgi nav iekšā, nu, es domāju, ka kādreiz mums bija iekšā, jo latviešu zemnieks jau bija tāds, kurš varēja izkonkurēt arī vācu barons un tamlīdzīgi. Mm. Bet citām tautībām, piemēram, ebrejiem un ķīniešiem, tas ir iekšā jau pilnīgi dziļi iekšā jau krāt aktīvs. Jā. Ko es nevēlētu pajautāt divas jautājumas, kas cilvēkiem noteikti interesēs. Pirmām kārtām, nu es te uzrakstīšu jau sarunas beigās, vai Andrejs Eiķis atcerās savu pirmos kūpstu? Jā, atceros, protams. Viss kārtībā? 9. klase, jā. 9. klase, kamera jau bija paņēmis rokā? Ne, vēl nebija. Es biju tāds, es biju kautrīgs ļoti. Kautrīgs. Un vai tu esi kādreiz dzīvē pa īstam kāvies? Tāks... Nekad. Nekad? Nekad. Es nemāku kauties. Es nezinu, es pat padomju armijā, bet man nebija tādas situācijas. Man viens negribēja sist ir kaut kā tā. Nu, man nav bijis. Es nemāku kauties un nav man tādas... Es nezinu. Es saprotu, pa ko ir runa. Varbūt man būtu kādreiz gribējies tā, bet es, man liekas, tu tā lieta, kad cilvēks, ir cilvēki, kur var iesīst otram pa seju, bet es nezinu, man tik labi iztēli ir. Ja nu pēkšņi tur kaut kur ne tur trāpi un tur ir kaut kāds letāls beigas, ja kaut kas, nu tu nezini nekad. Ja es skatos filmās ļoti bieži, tur ar kaut kādām rungām mauc, es tā domāju vienmēr, kaut kas tur nav tāds ritīgs. Jā, mums paliks kādu pasūtas minūti. Mums skatās daudz cilvēku noteikti šobrīd. Tie ir kaut kas sakāms cilvēkiem. Nu, it kā tā bēdīgā diena, šodien 75 gadu kopš okupācijas un tā. Nu, laiks ir pagājis, mēs atkal esam brīva valsts, dzīvojam uz priekšu, mums normāls drēbes mugurā, jums ir uz galvas, ir ko darīt, ir ko sapņot, bet kas būtu svarīgs? Ko mēs ar manu labāko draugu Aigaru Graubu vienmēr esam, kad filmējām baigu vasaru, mēs ilgi domājam, kas ir tas, par ko latvieši necīnījās 40. Gada 17. jūnijā? Nu, bija tāpat kā tagad, kāds varēja blakus pateikt, kam tā sūda valsts un tamlīdzīgi, un cīnījās pēc tam 45., 44., 42. un tamlīdzīgi. Tātad mēs cīnāmies par savu, nevis par savu valodu, ne tikai, bet mēs dzīvojam, ko amerikāņi bieži filmās saka par savu dzīves stilu. Nu, mēs esam tā sapratuši, savu valsti izveidojuši, lai dzīvot labāk. Un tālāk nāk valoda, un tā tālāk.
Un man vienmēr ir tāds vienmēr aicinājums cilvēkiem. Es sevišķi, ja jūs dzirdat, kāds blakus saka, kam tā sūda valsts vajadzīga, bet ko tu sūda, brālis, izdarīsi savai valstī? Tas ir tas jautājums. Tātad ideja tāda, ka mēs vēl joprojām ļoti daudz cilvēku dzīvo, it kā mēs dzīvot Padomju Socialistiskajā Latvijas Republikā. Nu, it kā no augšas tur kāds kaut ko tev izdarīs, bet mēs jau esam tā valsts. Tas arī Sapiņu komandā bija, kur varbūt tas fragments zināms, ja, kurā saka, dēļ formām. Un tur bija tā lieta, kad viņi paši savācās komunu, paši uzšūva tos stērpus un paši visu izdarīja. Tātad mēs esam tā valsts. Un tas izklausās varbūt traki, ka tur kāds ierēdnis kaut ko nospēris, jeb kaut ko tamlīdzīgi, bet mēs jau esam arī ievēlami. Andrej, paldies, ka atradu laiku atnākt uz mūsu raidījumu. Mēs esam šī valsts, dāmas un kungi, atcerieties. To vienmēr skaties mūsu raidījumu jau rīt šodien. Tas ir viss. Pagaidām. Atā.